Iesim iepazīsimies ar šitiem te visiem. Tā, man vajadzētu tagad jūs visus dabūt iekšā. Davai, malā, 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 malā. Tā ir mazā Līzīte. Nāc, meitenē, nāc te. Man nav barību, redz, viņa jau gaida barību, ka būs. Bet, ja es iešu ar barības trauciņu, tad mums būs viss leģions virsū. Bet šī tā draudzīga, redz? Jā, jā, nu viņa meitenīte. Meitenes jau vispār ir draudzīgas puiši. Badēkļi vairāk. Nu, iesim tālāk, tur mūs sagaida. Mamas. Tur ir mamma, Arta un meita Samba. Ceļās augšā, jā, pieceļās parādās, kāds jūs ir, jā. Šitā mums piedzim 28. Maijā pagažgad. Viņai būs dzimšanas diena. Un kāpēc viņa šeit guļ? Nu, tāds, redziet, tā kā tādi pelni. Nu, jau ir diezgan izbrodāti tie pelni izvērtīt. Bet viņa pelnos tīri savus kažokas no ērcēm. Aha, tā ir pērle. Tad šitā ir Latvijas zilā, kur ir ļoti reti tagad sastopama. Bet nu mums viņai ir. Bet tādas zilās govs, cik tam viņas mums tagad nemaz tik daudz Latvijā nav? Viņas vispār ļoti, ļoti maz ir palikuši, jo cik es tā... Nu, kad es meklēju pērli, ja, tad man īstenībā bija ļoti grūti atrast viņu. Un tad mēs aiz tukuma tur atradām, es neatceros, slampe, jeb kā to vietu sauc, kaut kur uz viņu apēdīs maiku. Viņa, tur mēs atradām telīti, tad mēs nopirkām un atvedām, tā paši izaudzinājām. Nu, tu esi ļoti laba, jā. Nevajag apēst kameru. Pērlē! Tas nav ēdams. Viņiem jau redz, viss kaut kas interesē. Kas tas tāds ir, ja kaut kas jauns ir. Šitais te ir puisis, Mario, arī lama. Domā, viņš man tā te, Mario, tu esi ļoti fotogēnisks, vai ne? Jā, ļoti skaisti tu esi. Viņš iet saitē, pavadā. Bembu, bembu, tad mums atnāca briedis. Šitas briedis tika atrasts maziņš. Galīgi, galīgi maziņš, vēl raibs. Skolnieki viņu atrada ģipkā, ceļmalā. Tāda meita Neva viņu izaudzināja, izbaroja ar pudelīti. Nu, ne jau baigi lielo, bet tādu. Un pēc tam atved mums. Un tagad viņam, redziet, aug ragi. Tie viņam būs otrie redziņi. Tādi pulkaini būs tādi. Nu, jau būs diži lieli. Skaists. Mūsu paši staldbriedzi. Un tad viņi visi šeit dzīvo, visi vienā aplokā. Nu, jūs redzat? Visi vienā. Visi nāk. Viņš man šiem tā te ir pieredzināts. Jā, jā, viss salasīs tas, kas nobirs. Un kamielīts arī klāt. Nu, pēc laikas mēs nekā nevaram. Laiku citu pagaidu, draudzenīt. Pagaidu, ne, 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 es nevarēs laiku arī grib, jā. Pagaidu, meitene, es iedošu tev. Puišiem parasti ir, viņi ir parasti, nu, tādi, kā lai saka, spalvaināk. Redziet, viņiem ir liela galva, lielas krēpes. Viņš jau vēl ir jauns. Viņiem ir 3 gadi tikai. Un pieaudz viņš būs tā, ka viņam būs 4 gadi. Un tad viņam sāks parādīties tās vīriešu īpatnības. Sāks tur pāroties un kaut ko darīt un tā. Un cik tā es apzinājos, tad kamielim parasti ņem nu, tā kā sievu vecāku. Ja? Un tam puisim jābūt ir jaunākam. Kāpēc? Tāpēc, lai tā kamieļa mamma to puisi var izaudzināt pa savam. Jo kamieļa puiši ir diezgan riebīgi. Nu tā, raksturā. Nu, redziet, mazais zīšu pupu. Un tu līdz sultāns arī piesprūdīs klāt. Tas nekas, ka tas nav viņa bērns. Un es pat es provēju slaukt kamielu. Es nevaru. Nu, neko es nevaru izdarīt. Nenāk ārā. Es nemāku. Man iebrauc uz Āfriku mācīties ap kaut kur, kur viņi ir. Bet no kurienes viņi pie jums ir atceļojuši, tie pirmie? Nu, pie pats pirmais mums bija sultāns, ko mēs no Cēsīm atvedām no Rakšiem. Jā, tas ir pats pirmais, un pēc tam mums atveda, no, viņi vispār ir nākus no Ukrainas tā laika. Un viņi bija stāvoklī, kad mēs viņu nopirkām. Redzi kā? Zīšu pupu abi. Tas skaitās liels, jā. Ja? Un tā nav viņu mamma, tā viņam būs sieva. Ar ko viņš dara? Un paskatāties uz kamieļu mammu, redziet? Kāda rītīgā bomzenī. Un es jums parādīšu, kā tas notiek šitiem tā te. Mēs nolasam viņiem to vilnu nost, ja, kur nāk nost, tur tik plēš visu laiku šitam tā te nost, tā kā pakuls. Liek maisā un krājam, un tad vedīsim uz pāci. Nu, šitiem ir vārds Baltiņš un Bailūs, ja. Tie ir alpakas. Viņas, viņi neļauj tā ļoti, ļoti tuvoties, tikai tad, ja ir barība, jo
Tur bija mūsu kļūda, mēs viņus nopirkām, mēs nezinājām, mēs viņus nopirkām pieaugušus. Un viņus kā atveda. Ja viņi vispār stāvēja otrā stūrī, viņi klāt mums nenāca. Un tad mēs lēnā garā ar barību viņus radinājām, nu, lai tā kā pieradinātu pie cilvēku vispār kā tādu, jo viņi bija nenormāli bailīgi. Viņi visi spļauj, pilnīgi visi. Ir lamas, ir alpakas, ir kamieļas spļauj, ja. Paši savā starpā, teiksim, lamas, ja, un alpakas, nu, spļauj tā kā no ložmetēja. Nu, ja tu trāpa vidi, tad ir forši, jo pirmā nākā ar barību. Un tad rēķina tās granuliņas, kas nāk ārā, ka tev trāpa tā forša skrotē. Paklau, Evi, tu pat esi no Dundagas? Ja? Jā, visu mūžu. Nekur citur, tikai Dundagā. Es izaugus. Te. Pagaidu, sambacīte, nu, nevar tagad. Bet tev ir bijusi saistība arī ar dzīvniekiem bērnībā? Piemēram. Jā, visu mūžu pie govīm, buļiem. O mammai tāpatās bija cūks, aicis. Un viss kaut kas mamma strādāja fermā. Pie buļiem. Tā kā visa bērnība ir pavadīta pie dzīvniekiem. Un tad teikšu, kā ir, tad bija vo, tik tālu, ja? Atkal jāiet, atkal jāgrāb siens. Atkal tur jārevē bietas, tur jārevē kartupeļi. Bija līdz kliņķim. Nu, negribējās. Nepatika tad. Citi guļi tev jāiet strādāt. Bet tad tā ideja jau... Par šiem dzīvniekiem ir tāda ļoti, ļoti sena. Nepiepildīts sapnis tāds visu laiku bija tāds maliņā nolikts. Un tas sapnis ir piepildījies. Vēl tikai ir, man ir plānā trīs radībiņas, kuras es gribētu šeit redzēt. Tās ir zebras, ķengurs un pērtiķis, ko es ļoti, ļoti vēlētos. Bet, nu, nezinu, laiks radīs. Viņas jau ļoti grūti ir nu, iegādāties, nav tik vienkārši vairāk. Marijo! Marija dzied. Nē, nē, viņa miegs nāk. Žāvājās. Dzied! Kā viņa tagad lielās. Čau, stāsīti! Strausu mēs nelaižam tāpēc, ka viņa nolas visus spožumus. Visu, kas ir vienalga, vai tur ir akmentiņš spožs, vai tur ir, teiksim, lukturs piekabē, ja? Tas viss tiks nolasīts un apēsts, un tas traucē viņiem pašiem, viņi nomirst no tā. Jo viņi nevar viņu pārstrādāt. Tāpēc viņi ir norobežoti. Tikai tāpēc. Un šī tā ir zeltene, kas atnāca. Un ne? Arī ziņkārīgi spožumiem. Un pēc tam jūs brīnīsies, kur jums tāda maza zilumiņa. Tāda maziņa, maziņa zilumiņa no vienu vietu. Un tad jūs zinās, ka to strauss ir atstājis, vai ne? Jā, kā tad tas ir. Sākotnēji bija tā doma par to, ka tomēr ka tad mēs arī turistus aicināsim, lai brauc skatās lamas? Nē, lams. Sākumā nebija. Nē, sākumā vispār nebija doma par turistiem. Sākumā tas mums bija pašiem. Mēs bijām ļoti skopi cilvēki, nerādījām to citiem. Un tad jau pēc tam vairāk sāka nākt un pārmest arī draugi un rādīja, nu kāpēc jūs nerādat to citiem? Nu, ka citi ar to grib redzēt, nu, tā arī atvērās pagājušajā gadā priekš turistiem. Un tā nu mēs tagad esam. Cilvēku ielēnkumā. Šie te dzīvnieciņi, cik pavisam jums te ir? Kopējo skaitu nepateikšu. Mums ir trīs alpakas, trīs lamas, trīs kamieļi, trīs vānu melnkaklu kazas, divas pandu aitas, divas punduru kaziņas, divi mini zirdziņi, trīs strausi, Afrikas melnie, nu vistas un tāds, tos neskaitam, jā. Es tagad tāds latvietis uzreiz, protams, pa cenām. Piemēram, nu cik lama maksā? Un mēs mammu pirkām apaugļotu pa 1700 eiro. Nu, kamielis maksā vien tāda kārtīga mašīna. Kamieļa mamma tieši. Nu, tāda rītīga, normāla, laba mašīna. Nu, noslēpums nav, tie ir 8000. Tāda ir cena meitenēm. Puiši daudzreiz lētāk. Nu, tā, nu... Ar veikalu pelnījām, kaut ko darījām, vīrs iet jūrā, ja? Tad arī no tās puses, un tā mēs arī viņas lēnā garā savācām. Nu, tāda viņa mums ir. Mums jau sāk dēt oles šitā meitene. Šī jau mums dēja. Viņa varēja parādīt savu deju, kā viņa aicina to puisi. Kā viņa tos pārnes. Re, kaut kas notiek. Bet viņiem nav tā iespēja izskrieties, man liekas. Mēs taisīs te vaļā,
ka mēs pielikstu žogu priekšā. Sestdienu ir plānā likt, un tad jau viņiem vieta būs daudz. Tā tur līdz ceļam, jā? Jā, jā, prom līdz ceļam. Nu varētu kā tev kuti, ne kuti tev? Lotte. Ko? Šitos atkal Dānijā izmanto kā parka apsaimniekotājs. Mums Latvijā arī tagad iet uz to pusi. Tur šitam tā mums ir nākusi no Sēlijas palienēm. Viņa mamma piedzemdēja un pameta. Un tad cilvēki savāca, izdzīvināja viņu, nu tā kā izdzīvoja, izbaroja. Un tad pēc tam arī pārdeva mums, jo viņi, nu, viņi jau savā barā viņi vairs nepieņēma atpakaļ. Un tad mēs viņu pieņēmām. Reku, šitas arī atklibojas ir. Nu, klausieties, nu, mazā kur būtcenīt. Kur tik komunikāva lopiņa? Varbūt. Cik kā šitas notiek? Un tad es viņu šitā paņemu. Vecu, čuči, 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 čuči. Jo, čuči, čuči, tā es. Čuči, meitenī, čuči. Jo, es tā esmu, es. Jo, nedos tev no vienam citam. Un tad es viņu tā lēnu vidzinu, tad viņu uzliek galvu uz pleca. Es viņu tā kastu un viņu aizmieg. Būcenīte. Jo, mūsu meitenīte. Ne? Es atslāpst jau. Tu tā piedzimu 17. martā. Maziņa, pundru kaziņa. Nu, čučēsi. Čučēsi. Tu jau arvien smagāks paliek, man arvien grūtāk viņu noturēt. Jo, korsti bērnam ir. Jo, korsti ir. Šitas jā. Mums ir Nils. Man ir Nilu? Ko? Veci ti? Pūrns netīrs dubļājums. Nu jo? Nils. Ušakovs. Un viņiem tur svaršāk ir. Cūks jau tīrās dubļos, mazgājās. Viņiem patīk. Tāds baigais mums ir. Izlutināt līdz pēdējo. Viņam ļoti garšo sieras. Jā, jā, kas tur nāk zirgs atnāk? Tas tev traucē, es zinu, jā. Zirgs. Tas tā tiešām ir dīvaini. Nu, Dundagā, gandrīz pašā centrā, jūs esat izveidojuši nu, tādu diezgan lielu teritoriju ar... ar nu, negribas to saukt par zoģisko dārzi īsti, nu, nu, par tādu dzīvnieku mājvietu. Bet sākotnēji, ka parādījās, nu, tomēr, nu, ka tāda visāda dīvaina lopte. Kad mēs atvedām strausus, ja viņi mums staigāja pa sētu, un mums ar kaimiņiens ir viena sēta, nu, tā kā dalās kopā, un gribēja vākt mums, pret mums paraksts un gāja prasīt muzītai, Vai tev netraucē, ka tie strausi tur staigā? Mudīti saka, nē, man viņa patīk, ka viņa tur staigā. Un tev viņa tikpat lēni aizgāja projām, jo nekas nesanāca. Bet kas gribēja vākt šos te parakstus? Plānošanas attīstības nodaļa. Un kas par iemeslu kādai? Kā viņi tev pamatoja? Nu, pamats tāds, ka viņiem neinteresē dzīvnieki. Viņi negrib, lai šeit tāds būtu. Nu, viss. Tas ļoti vienkārši. Jo tagad mums ir nomainījies pašvaldībā, nu, priekšsēdētājs, viņš ļoti fēns cilvēks ir. Kas tad ir labāks? Vai šeit ir aizaudzis ar nātrenēm pārgalvā, ja, un vecām avenēm un mis, kas te bija? Te vispār nekā nebija. Vai staigā dzīvnieki? Es tur tādu, es domāju, ka patīkamāk ir, ka dzīvnieki staigā, un ja vēl tāds, kas nav redzēts, ko tu nesastopi katru dienu, ja? Jo, nu, īstenībā jau mēs tagad pat govu, godīgi sakot, nevar redzēt visur, ja? Kadreiz bija pilns pļaus ar govim, tagad, vai braucot līdz Talsiem, var redzēt kaut kur? Nu, ļoti reti kur. Nu, tā. Nāk atpakaļ. Mēs to līdz govu redzam, vesels govs atkal. Ne. Nu, neliec, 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 neliec. Lotte, prom! Ejiet prom, abas divas, nu. Prom! Davai prom! Prom! Atļaujiet cilvēkiem prom. Parunāt. Davai prom! Un fiksi! Nē! Pasargi dievs, nē! Es paņem žagaru! Nu, nē! Tad tu redzēsi, kā tev būs, tad tu ātrā izies. Viņi tā draudzīgi, viss. Nu, šausmīgi draudzīgi. Nu, protams, nu, ko tu var gribēt no viņas, ja tu mazotnē viņu esi izaudzinājis, ja? Tu, ko tu pats ieliks, to tu pļaus, ja? Tāds ir sakāmais, un tā arī ir patiesība. Bet tev pašai bija kaut kādas problēmas, nu, lai to uzsāktu šeit, jo tā tomēr šobrīd ir uzņēmēja darbība. Protams, ka bija. Bija man problēmas ar pašvaldību, ļoti liels, tieši plānošanas attīstības nodaļa.
jo, kā jau es teicu, man zeme ir tā, kas ir uz to pusi. Ja? Šeit ir visas pašvaldības zeme. Un, lai palaistu turistus kopā ar dzīvniekiem, tev zemes ir pamaz. Un gājus pašvaldību prasīt zemi, nu, lai dod nomā, nedeva. Pateica, ka viņiem neinteresē dzīvnieki, un tad nekāds turisms nenotiks. Tāda bija atbilde. Viena vēstule, otra vēstule, trešā vēstule, un tad pašās beigās bija vēstule atbilde bija, kad ministrija vainīga. Ka ministrija neļauj šeit taisīt eksotisko dzīvnieku parku. Un es izlasu to vēstuli, kāds sakars ministrijai. Nu, nesaprot, ja. Un tad es paņēmu metu kaunu pie malas, pazvanīju uz ministriju, izstāstīju visu to faktu, kas šeit notiek. Varam. Viņi man palūdza atfaksēt to vēstuli šurpām, nu, kur viņi ir uzrakstījuši. Es aizfaksēju, tad bija stundu jautājums, un zemes noma bija manējā. Bet, nu, man to pasniedz tā. Man pazvanīja no pašvaldības un teica tā. Evita, tu vari ierasties, ja? Mēs to problēmu esam atrisinājuši. Nevis, kad ministri viņiem pazvanīja un pateica savu tekstu, ja? Kā, kas ir jādara, bet ka mēs atrisinājām. Un tas tā baigi sāpīgi ir. Nu, kad tu sastopies ar to, ka tu it kā tu esi, kas strādā priekš iedzīvotājiem, ja? Nu, pašvaldību. Bet tu nestrādā daļ tā, tu strādā, es nezinu, daļ kā, daļ sevis. Bet nu nē, tagad jau nav tik traka vairāk. Kā teica, cits priekšsēdētājs un cita domāšana un cits uzskats par dzīvi kā tādu. Nē, ir savs loks, kas ir pret, protams, ir tāda cilvēciņa. Un kāpēc? Tāpēc, kad viņš nedabūja šeit to zemi, ko iedeva man. Es dzirdu aizmugurīskas tekstus, ja, kad ir vākt, tiek vākti paraksti. Nu, tā kā pret šito te visu. Pat personīgi neesmu redzējusi vēl, bet nu, cilvēki daudzāk nāk klāt un saka, Evita, vai tu zini? Protams, ka zinu. Jā, jāatnāk un pasaka. Bet nu, mans uzskats ir, kad viņi neko nevar panākt, jo šitā ir tāda vieta, kas cilvēks saista. Viņiem ļoti patīk, ja, kad viņi var atnākt, papājāt, paglāstīt, pabarot, ja, samīļot, nu, iepazīt dzīvnieku kā tādu. Jo zooloģiskā dārzā tu to neizbaudīsi. Nu, tā ir, nu, tu viņu redz krātiņos, ja, nevis tu var pienākt klāt un apskatīt, papājāt, iedot kamielim buču. Nu, forši, nu. Nu, es domāju, ka nē, nu, kad, nu, tas ļaunums jau nevar uzvarēt. Nu, nevar uzvarēt ļaunums, tomēr tā labestība jau ir vairāk. Nu, to tā nevar. Nu, tev patīk tas mikrofons, nu, ko tu gribi dziedāt dziesmu? Nē, tas nav ēdams. Tas nav, nē, viss. Jā, nu, tu varēji iet kaut kur citur. Jā, bet viņi tā kā uzbūrta. Nu, jā, viss, nu, tā kā televīzija, nu, viņi tā kā politiķis. Nu, viņi tiku ielrauk kameru uzreiz momentāli. Gatavs, klāt, jā. Ne? Vat politiķis būtu labs. Un redz, un tieši tāpat pielaizīties. Ar vārdu tiešām nozīmē pielaizīties. Pielīdēja. Tu esi pielīdēja. Ej, prom. Bet kaut kā viņiem taču ir savas teritorijas nē, šeit nav, nē? Nē, pilnībā nē. Pilnībā nav nekādas teritorijas. Teiksim, strausi mums ir, ja? No sākuma strausi tā kā savā tanī aplokā nelaid nevienu iekšā. Un mēs maziņus viņus nopirkām, vienu dienu vecs. Un tad pēc tam viņi jau paši pierada. Tagad, piemēram, viņiem kazas guļ virsū. Un strausi ziemā arī guļ ar kazām kopā, un tās mazās kaziņas guļ strausiem virsū. Un, teiksim, kamielis, ja, kad guļ uz granšu kaut, mums ir tās mazās kaziņas, kas ir piedzimušas, tad tā mazā vien tā brūnā bucenīt viņa lēkā pa kamieļiem, tā kā pa kalniem. Un kamielis neko nesaka, viņš mierīgi guļ. Pa mazai bucenītei pašai savu kalnu. Nē, ja negribu. Nav gadījumā tā, ka dažreiz tomēr tie dzīvnieki ir daudzreiz cilvēcīgāk nekā paši cilvēki. Ir. Nu, dzīvnieks nekad tev nenodos, ja, tā kā to dara cilvēks. Pagājušo vasaru atbrauca mums krievu grupas turisti. Viņi runāja krievis, latviski neko nesaprata no krievijas. Un tas viens, tas krievs, viņš tā uzvilcies, viņš saka, man visi besī, nu krieviski, protams. Viņam visi besī ārā, viņš neko tur negrib, viņš nenākšot, viņam neinteresē. Un es saprotu, ko viņš saka, es viņam pieeja klāt, es saku, nu, ienāc iekšā, aizēj pie dzīvniekiem, tu redzēs, kā tu atslāpsi. Nē, es negribu, nu, mēs viņu kaut kā pierunājam, viņš iegāja. Tie pārējie turisti, kas ar viņu bija kopā, gaidīja, viņa ārā nevarēja dabūt, viņš pavadīja šeit divas stundas. Kur viņš klīd viens pats? Nu, kaut kur staigāja, varēja redzēt.
iznāca ārā. Viņš pienāca man klāt un teica, paldies par ideju, ko jūs man pasniedzāt. Ja? Man bija atbraukuši no Ventspils invalīdu grupa cimdiņš. Tādi, ja? Un tagad tur viens vīrietis, kas sēž invalīdu ratiņos. Es aizmirsu momentāli ūdriņš, mūziķis. Jā. Un mums ir tāda aitiņa, Timija. Es neredzu viņu tagad, kur viņa ir. Un viņa pienāk viņam klāt, noliek galvu te klēpī un neiet nost. Un stāv! Un viņa pastum tos ratiņus uz citu pusi un tā Timija atkal klāt un noliek galvu klēpī un neatiet no viņa. Un tā aita viņu pavadīja līdz pašiem vārtiem un vēl stāvēja pie vārtiem un māva, ja, nu, ka viņš iet prom, ka viņš stum projām. Un tas ūdrīts arī skatās tā kā apakaļ un tu saproti, ka viņš saprot. Nu, kad ir tas kontakts. Un pēc tam viņi rakstīja man draugos nebes Facebookā, ka ūdrīts nespēja aizmirst to aitiņu, ja? Ka viņa viņu ir uzrunājusi. Man bija atbraukuši šī pavasarī no vienas skolas. Viens puika saka, es neiešu iekšā, man neinteresē dzīvnieka. Nu, mēs ar tās skolotājs pierunājam, ka jānāk ir, jāpaskatās ir. Viņš tur stāv pie tā soliņa tālāk nekustās dalvu iemiec. Nāk mazais kamielīts viņam klāt, un viņš tā, neapmierināts. Es saku, bet tu paņem pieskaries viņam. Viņš pieskarās ar tādu lielu runāšanu, pieskarās papājai, un pēc tam skolotāji viņa ārā nevarēja dabūt. Jo viņam bija jautājumi no vienas vietas, ja? Jo varēja redzēt, ka viņš ir šitas te podziņu spaidītājs. Jo telefons bija rokā, un nu tik būs vīrs, bet mēs jau neļāvām. Mēs viņam ļāvām ar dzīvniekiem iepazīties un saprast, kas ir kas. Un viņam nevajadzēja ne telefonu, nekas, un viņš man kaut kāds vairākas reizes prasīja barību, nu, lai dzīvniekiem iedod. Viņš gāja ar, mēģināja kontaktu rast ar viņiem caur barību, ja, un saprata, ka tas dzīvnieks ir foršs, tāds tas atgadījums. Tā kā, man ir žēl, ka vecāki nemāca savus bērnus īstenībā. Arī šeit Dundagā es to var novērot, ka nu, nemāca bērniem par dzīvnieku. Nu, tā kā mīlestība, ja? Preši, kam viņam to zināt? Jā. Viņam ir rekord, viņam ir planšeta. Jā, un tā ir baigāka ļūda. Man ir trīs bērni, bet man neviens nesēž pie telefoniem un datoriem. Es neļauju. No mazotens tas ir tā kā, es neļauju un viss. Un mazais man puisīts, ja, Emīls, tas man staigā te pa pagalvu, viņam ir uzdevums olas savākt. Tā viņš arī vāc. Tad viņam uz bendārs spaules jāiznes visāds ir. Nu, visāds tāds fīrs ir, ja? Viņš to visu dar, viņam patīk. Tā ir mammīte, tā mums tagad ir stāvoklī, jebkur katru dienu būs bērniņi. Viņai ļoti grūti ir, vēders pa zemi velkās. Kā viņiem ir ar veterināro apskatu un visām šīm te lietām? Tas taču ir, tā taču nav parasta govs vai kaķīts vai sunīts. Nu, nu ja godīgi, viņi visi ir atgramotāji, tāpat kā govs. Nu labi, bet cūkai būs dzemdības tagad, nu tur tā kā vetārs plēc. Pati. Jā, lamai arī es pati pieņēmu bērnu. Pati pieņēmu. Nav man tā bijis, kad ir vajadzīgs vetārsts palīgā. Bet nu, ja runā par vetārstu, tad man ir savs vetārsts. Ziemā ir jāsargā, lai viņi nesamirktu. Teiksim, lamas, alpakas un kamieļi, ja? Viņi nedrīkst samirkt. Tas viņiem ir vislielākais ienaidnieks. Tev pašai ir kaut kāda izglītība saistīta ar dzīvniekiem? Ar veterinārijā, jūs domājat? Nē, man nav. Nav man ko tu esi mācījusies? Kas tev? Es vispār... man mamma nepalaida. Es gribēju būt prokurors. Bet mamma pateica, nē, uz Rīgu tu man neiesi, tu tur izlaidīsies, nekas tev tur nesanāks. Un viņa man lika iet mācīties laides tehnikumā. Tur bija tāds tanī laikā, tur mācīja visu, tur mācīja aitu cirpt, tur mācīja kūkas cept, tur mācīja puķes stādīt, tomātus, ja nu tāds kopējs. Nu, tur es mācījos, pēc tam es aizgāju pa pavāru, un tad jau attīstījās pašai savu tā uzņēmēja darbība. Tanī 1998. Gadā es uztaisīju uzņēmumu pati. Sākām braukāt uz Poliju pēc preces, vīrs braukāja uz Zviedriju, ved lietotās preces no Zviedrijas. Nu, viss kaut ko, veļmašīnas un riteņas un... Nu, ko vien varēja atrast to vedi. Un tā tā ideja, redzi, tas nemierstu braukātu, aizbrauc vienā minizo, tā aizbrauc Polijā pie dzīvniekiem, aizbrauc Zviedrijā pie dzīvniekiem, un vilka tie dzīvnieki, vien vairāk, un tad jā, tad jau lēnām lasīja kopā viņas visas. Pašai nav bijusi doma tāda, ka tomēr
nu jābrauc prom no Latvijas, nu kā tam minēt. Visu laiku tad tomēr tev uz vietas Dundagā kaut kas jādara. Jā. Nē. Nu, bet kāpēc? Nē, es nevaru. Es, piemēram, aizbraucu uz Zviedriju, ja. Es tur 3 dienas, man jau gals klāt, es gribu mājās. Es nevaru, man nepatīk. Un tad es atbraucu šeit un es jūtos labi. Bet prom braukšana man nav pa doma. Nē. Vienalga, es atradīšu, ko darīt, ja. Vienalga, es sameklēšu, bet prom es nebraukšu. Tāds man ir tas dzīves moto, jo man brālis ir prom ārzemēs ļoti daudz gads jau Anglijā. Bet tāpatās, nu, vai viņam tur ir labāk nekā man, nu, es tiepru šaubos. Tas nav priekš mans, un es noteikti nekur nebraukšu. Es atradīšu vienalga ko. Nu, vēl to zebru vajag dabūt arī. Jā, to vajadzētu atrast. Jā. Bet es īstenībā, es jau meklēšu, es neatkāpšos. Jo es redzu viņa šeit, ka viņas ir tāds strīpainis staigā. Tev pietiek resna.